Gāzes un elektrības cenas pēdējos mēnešos ar joni kāp debesīs. Efektu panācis dažādu apstākļu kokteils. Būtiskākais faktors – ekonomika atgūšanās no COVID-19 krīzes audzējusi vajadzību pēc energoresursiem. Šonadēļ gāzes vairumtirdzniecības cena Nīderlandes biržā, kas kalpo par Eiropas etalonu, pirmo reizi pārsniedza 100 eiro par megavatstundu, 10 reizes vairāk nekā pirms gada. Kolēģi, kas varbūt dabasgāzes biznesā ir jau gadu desmitus, nu, teiksim, nekad tik augstu dabasgāzes cenu nav pieredzējuši. Gāzes tirgotāja Latvijas gāze pārstāvis stāsta, ka gāzes piedāvājums Eiropā ir samazinājies, tāpēc, ka kravas ar sašķidrināto gāzi kuģo uz Āziju, kur gāzes tirgus ir uzkārsis vēl vairāk. Tāpēc Eiropā veidojas iztrūkums. Sākums tam meklējums jau aizvadītajā ziemā, kas bija vēsāka nekā iepriekšējās. Pieauga pieprasījums Eiropā pēc iesūknēšanas jaudām, lai varētu iesūknēt gāzi krātuvē šai ziemai, un arī karstā vasara tātad radīja šīs te pieaugošās kondicionēšanas jaudas, ja, kur atkal vajadzīga elektrība tiek ražota no dabas gāzes. Un, protams, arī ir šis te Eiropas zaļais kurss uzņemtais, tātad fosilie tiek izslēgti no tā enerģijas miksa, bet tā kā alternatīvās degvielas nu, nespēja to robu, teiksim, aizpildīt. Gāzes cenu kāpuma dēļ bizness vasarā īpaši nesteidzās veidot gāzes uzkrājumus, negribot par gāzi samaksāt pārāk daudz, bet cena tik turpināja kāpt. Visu apstākļu ietekmē Eiropā gāzes krātuves ir uzpildītas par 80%, salīdzinot ar oktobra sākumu pērn. Līdzīga aina paveras arī Latvijā, Inču kalna pazemes gāzes krātuvē. Šobrīd nu, izņemšana no dabas gāzes krātuves ir sākusies agrāk nekā citos gados. Ja, ja bieži vien šī te iesūknēšanās turpinājās vēl visu oktobru, tad šobrīd jau dabas gāzes tirgus dalībnieki Latvijā ir sākuši izņemt dabas gāzi no krātuves jau pat septembra vidū, kas ir salīdzinoši neparasti. Tas arī ir zināms spiediens varbūt uz vietējo tirgu un uz mūsu krājumu apjomu. Nepilnai pazemes gāzes krātuvei ir vēl viens mīnus, jo tā ir tukšāka, jo sarežģītāk to strauji izsūknēt. Tādēļ izskan bažas, ja būs augsta ziema, tad nākamā gada pirmajos mēnešos nevien apjomi, bet spiediens varētu nebūt pietiekams, lai apmierinātu pieprasījumu. Krātuves pārvaldītājs Conexus gan pašlaik veic modernizācijas darbus. No tādām mūsu pozīcijām mēs esam ar tādu, kā saka, tālajošāku domu jau laicīgi pieprasījuši arī mūsu piegādātājiem, nu, teiksim, kaut kādas rezerves apjomas priekš ziemas, ja nu būs nepieciešams piegādes pa caurļodiem. Krievijas virzienā pēdējās nedēļās izskanējuši nemazums pārmetumu, ka tā nesteidzas piegādāt Eiropai vairāk gāzes. Izskan versija, ka Krievija šo situāciju izmanto, lai pasteidzinātu Nord Stream 2 caurļvada certificēšanu. Es domāju, ka ir diezgan pamatots šis te daudz analītiķu vērtējums, tas, ka Krievija šobrīd cenšas arī, nu, zināmā mērā, iegūt papildus atbalstu un tā kā mandātu šī vada eksploatācijai un lielākam importam, eksportam tieši dabasgāzei caur šo Nord Stream cauruļvadu, jo nu, tā ir izdevīga situācija no Krievijas viedokļa. Tāpēc, ka tieši Krievijai būtu tehniski iespēja visticamāk palielināt šos te dabasgāzes piegādes apjomus Eiropas Savienības valstīm un attiecīgi arī mīkstināt to situāciju tirgu. Gāzes cenu lēciens ietekmējas arī elektrības cenas. Kopš mēs esam pievienojušies Skandināvijas vienotajam tirgum 2015. Šķiet gadā, tad nu, šādas cenu līmeņus mēs neesam pieredzējuši. Reģionā nav bijis labs gads elektrības ražošanai no atjaunojumiem resursiem. Lietus līs mazāk, vējš pūti svārgāk. Turklāt šogad tradicionālais glābšanas riņķis, pieražot trūkstošo elektrību ar gāzi, izmaksā dārgi. Šī gada pirmie 9 mēneši mums ir nākuši ar cenu, kas ir precīzi apmēram divas reizes augstāka nekā vidēja cena bija piemēram pagājušajā gadā. Savukārt, nu, tas izaicinājums ir tas, ka tieši tagad rudens mēnešos mēs redzam, ka tas cenu līmenis pat ir 4 reizes augstāks nekā viņš ir bijis, piemēram, pagājušajā gadā, kurš savukārt bija vēsturiski vislētākais gads. Tas novedis pie augstākām elektrības cenām gala lietotājiem. Latvenergo saviem klientiem, kuriem līgums to pieļauj, gada otrajā pusē jau divas reizes pacēlis elektrības cenu. Ja līguma noteikumi vairs neparedz iespēju mainīt šo cenu šajā gada laikā, tad arī mēs to, protams, respektēsim un nedarīsim.
Gan Latvijas, gan ārvalstu analītiķi norāda, ka turpmāko gāzes un elektrības cenu uzvedību lielā mērā noteiks laikapstākļi. Cik ātri atnāks ziema un cik augsta tā būs? Izsakot šobrīd prognozi, tā noteikti būs diezgan šķība, bet enerģētikas uzņēmumi nepārtrauktām seko, meklējot tos iespējamos signālus. Šobrīd vienīgais izteiktais signāls oktobrim, kas attiec uz enerģētiku, ka Skandināvijas rietumos būs daudz nokrišņu. Tas nozīmē, ka hidroelektrostacijas spēs saražot vairāk elektrības. Taču šī labā ziņa tikai daļēji sasniegs Baltijas valstis, jo savienojumu caurlaide ir ierobežota. Ilgtermiņa prognozes par ziemu rāda, ka tā varētu būt ap klimatisko normu vai mazliet siltāka, taču tas neizslēdz augstuma viļņus. Kopumā uz ziemu jāraugās tad tomēr piesardzīgi, ņemot vērā, ka ļoti siltas ziemas pēdējos gados ir bijušas, nu kaut kad tādai augstākai ir jānāk. Bet šobrīd izteiktu signālu, lai pateiktu, ka būs augsta ziema gan vēl nav.